Un no šodienas 1. Marta likums ļauj arī autovadītājiem lietot vasaras riepas, taču pašreizējie laikapstākļi rāda, ka tas vēl nav droši. Eksperti darba grupās par šo jautājumu jau sākuši diskutēt un pavisam drīz nosacījumi varētu mainīties. Vairāk stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. No 1. Decembra līdz 1. Martam viegliem automobiļiem jābūt aprīkotiem ar ziemas riepām. Savukārt no šodienas 1. Marta drīkst izmantot vasaras riepas, taču ziemīgo laikapstākļu dēļ daļa šoferi ir piesardzīgi un neplāno steigt mainīt riepas. Visticamāk, ka nē, jo tīpaši šogad laikapstākļi ir diezgan mainīgi. Varbūt tas labāk tas termiņš būtu jāpagarina mēnesi uz vienu pusi vai uz otru. Marts jau tas jau vēl nav tā īsti bezsniega laiks. Es skatīšos tikai pēc laika apstākļiem, neskatoties uz to, kāds ir likums. Autoservisi pagaidām netiek īpaši noslogoti riepu maiņu dēļ, taču pa kādam gribētājam samainīt riepas jau ir. Lielais vairums noteikti vēl nesteidzās, jo laika apstākļi nav gluži vēl atbilstoši. Protams, ir pirmie klienti, kuri jau ir pierakstījušies uz rītdienu, kuri ir ļoti sailgojušies pēc saviem lielajiem skaistiem vasaras diskiem, riepām. Un liksim virsū. Ņemot vērā to, ka marta sākumā Latvijā tiešām bieži ir ziemīgi laikapstākļi, sākta diskusija, kas būtu jāmaina satiksmes noteikumos. Ir, tā teikt, likti papīri uz galda un eksperti diskutēja par to, šo riepu maiņu pielīdzināt faktiskajiem laikapstākļiem, kādi ir dotajā brīdī. Aktualizēt šo jautājumu par likumā atļauto vasaras riepu izmantošanu no 1. Marta varētu jau nākamnedēļ, 6. Martā Ceļu satiksmes drošības padomes sēdē, kurā piedalīsies visas iesaistītās iekšlietu struktūras un ministrijas, kas atbildīgas par ceļu satiksmes drošību. Tā arī Eiropas prakse arī liecina par to, ka ir šis obligātais ziemas riepu lietošanas periods, un piemēram Igaunija jau šajā ziemas sezonā noteica, ka ziemas riepas ir jālieto atbilstoši laikapstākļiem. Tāpēc arī šobrīd jau arī tas tiek ļoti aktīvi diskutēts par to, kad nevis noteikti konkrētu datumu, kad mainīt, bet gan vadoties no reālās situācijas ārā. Eksperti arī diskutē, ka laikapstākļu atšķirīgās tendences Latvijā var tikt novērotas un atbilstoši noteiktas arī par reģioniem, kur vadītājiem pašiem būtu jāizvērtē riepu atbilstība laikapstākļiem konkrētā maršrutā. Ja viņš zina, kad patstāvīgi braukās tikai savā reģionā un neplāno doties tālākos braucienos, kur laikapstākļi ir vēl ziemīgi, tad, protams, šādu transporta līdzekļu lietošana tajos reģionos, kur joprojām būtu ziema, nebūtu pieļaujama. Tā kā diskusijas ir tikai sākušās, šobrīd precīzāk saprast, kas varētu mainīties noteikumos, vēl nevar. Taču nelēmas gadījumos gan tiks ņemts vērā stingrākais likums. Gadījumā, ja notiktu ļaunākais kāds no ceļu satiksmes negadījumiem un joprojām ir ziemas apstākļi, taču transporta līdzeklim ir vasaras riepas, tad tas jau tiktu traktēts kā rupšs ceļu satiksmes noteikumu pārkāpums. Vēl tuvākajā laikā arī varētu noteikt aizliegumu ziemā lietot marķētās M+S, jeb tās sauktās vissezonas riepas. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.